Latviešu klubu mūzikas stunda. Jūs klausāties Latviešu klubu mūzikas stundu. Tas ir raidījums par aktuālo un notiekošo latviešu deju mūzikā. Kā jau raidījums sākumā solīja, tad šodienas raidījumā dzirdēsiet speciālo minisetu. Un šodien to ir izveidojis producents un DJs Davait. DJs Davait, jeb īstajā vārdā Denis, nāk no Tukuma un ir sintēzes crew, ex-Tukums DJ team komandas galvenā persona. 2004. Gadā viņš nodibināja DJ komandu Tukums DJ team. Savukārt 2008. Gadā startēja jauns projekts sintēzes crew, kas nomainīja Tukums DJ team. Pašlaik Davait turpina piedalīties dažādos pasākumos, producēt mūziku un rīkot pasākumus. Jūsu uzmanībai Davait speciālais Latviešu klubu mūzikas stundas minisets, kurā skaņdarbs sastāvēs no latviešu deju klasikas. Patīkam klausīšanos un tiekamies jau pēc nedēļas ierastajā laikā 2018. Latviešu radio ēterā. Kā jau ierasts, Latviešu klubu mūzikas stundas raidījuma ieraksts varēsiet atrast Latviešu radio mājaslapā. Tāpat Latviešu radio mājaslapas stadijā Latviešu klubu mūzikas stundā atradīsiet raidījumā dzirdēto dziesmu sarakstu. Lai jums veiksmīgi nedēļas nogali atā! Ladies and gentlemen, please welcome the White. In the mix. Klubu klasika. Klubu klasika. Klubu klasika.
Latviešu Klubu Mūzikas Stunda. Kopā ar tevi būt, kur laimi mēs varam gūt.
Tu trakā purva zīvs. Es gribu palikt dzīvs. Tu pumpē, pumpē purvu savs. Pumpē agresīvs. Iebuktēju vārdu, tevi mīlu, baby. Tu negribēji dejot, jo suņi tevi rejot, kā tev kauna nav. Nu, bet kā nu kuru dienu, vai par spiegiem es tev ziedu, vai par mīlu? Aha, es sapņoju par vienu, tikai zemenes ar pienu katru dienu. Girl, kā tev kauna nav? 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 Tu trakais purva ananās. Leksim manās kamanās un brauksim tālāk kopā, lai tie citi dalās kopienās. Elektrostacijas būvē uz upēm, lai klonētu klona maizi. Ja gribi glābt bebri, apēd koku. Šaize! Pareizāk ir, ja gribi glābt bebri, apēd koku. Nē, ja gribi glābt koku, apēd bebri. Oh!